Sveiki visiem, šodien mums ir Pumaisiks un mēs šodien pēc ilga laika spēlēsim kaut ko un tas kaut kas būs tāda spēle MMORPG Terra. Īsti, var teikt parasts MMORPG vienkārši te ir tādas lietas kādas, piemēram, nu, tipiskās MMORPG nav. Nu, piemēram, man patīk tas, ka te var pašam tēmēt un šaut un izvairīties visādi tādi jotiņi. Un vēl var pa sienām kāpt, tas, protams, bija tikai apmācībā, bet es vēl neesmu pieredzējis, cerams, ka vēlāk vajadzēs kāpt pa sienām. Bet nu tagad man ir, es nezinu, kāpēc es tagad, tieši tagad sāku filmēt, bet ne no sākuma, jo domāju, ka man tā spēle vienkārši nepatiks. Un es vienkārši viņu apmetīšu, bet nu tagad tas jau 20. Līmenis, tas nav ne daudz, ne maz. Un jā, un tagad domāju, ka nedaudz parādīšu, ko šī spēle man sevis parāda. Protams, tagad varbūt jums iespējas tas būs sliktākais, jo man te tagad ir tāda slikta vieta, kur es jau kaut kur burtiski 7 reizes esmu nomiris. Vai jau ne pat vairāk, jo viens pats esmu lokšāvējs, un kā zinat, lokšāvēji nav tie labākie tanki. Reāli neviena cilvēka nav. Un ko man darīt? Vienam pašam es nezinu, nu būtu labi, ka te, nu, vienkārši, es nezinu, cik es naudas iztērēju uz teleportiem, lai, jo reāli visu šito gabalu atskraidīt, tas ir vienkārši nereāli. Es nemaz negribu iet tur kvestus pildīt, jo man reāli man tur pieriebies, es pagaidīšu, kad no giļdes kāds atnāks palīgā man, jo jā, mani vakar pieņēma giļdē, ko to es biju pilnīgākais nups un joprojām esmu, bet viņi, tā kā, ceru uz to, ka es progresēšu un palikšu ar viņiem. Nu, man varbūt kaut kas izmainīsies, man varbūt man nepatiks, bet pagaidām pilnībā visi giļdē apmierina. Man gan palīdzēja, gan tā, nu, ne fiziski, bet pastāstīja. Un vēl kas par lietu, ka te ir ļoti daudz priekš giļdēm daba. Rekur viens no piemēram, rekur tā pils, protams, viņa gaisā lido, bet es nezinu, kādā veidā te notiek, bet te giļdes rekur var redzēt. Gildes gerbonis lido apkārt pilī. Tas nozīmē, ka tā pils pieder tajai gildijai. Es nezinu, kādā veidā viņi to dabūja, bet nu... Uz kādu tas baigi domāju, priekš manis tas liekas interesanti, jo... Reāli, te nav tā kā uz visu serveri. Viena pils, kuru var iekarot. Rekur, arī otrā burtiski blakus. Ja tā ir pils un reāli uz vienu serveri, esmu spēlējis tādu MMORPG, kur uz vienu serveri ir reāli viena pils un tur diezgan, nu, varbūt tas arī interesanti, bet nu, man tas neliekās piesaistoši. Protams, tur tevi uzreiz neņems giļdē kādā stiprākajā, kas tur ņems un jā, bet te ir tieši otrādāk, te kā pa visām pusēm tās pils un giļdes var iet, kur grib, tas man liekas atvieglo darbu. Un arī tādu tā kā izaicinājumu iekarot bārējās pils. Un tā, man te kvesti. Kvesti, man te ir kvests, jā. Protams, kvesti jau, nu kā, visās MMORPG spēlēs ir grindošana, tur nosit mobu, aizdēj savāds. Tev arī ir krafta elementi. What can I do for you? Krafta elementi un miningošana, bet es vēl ar to neesmu īsti tā nodarbojies, noteikti. Looking for me? Good to see you. Tagad. Oh god. Tā, filmā, jā. Tagad savāksim kvestas un domāju, pamēģināsim kādu izpildīt no tiem kvestiem, ja mani atkal nenostīs. Domāju pafilmēt, kā man nostīs, bet tas pārāk daudz vietas aizņems un arī diezgan neizdevīgi. Bet nu paņemsim kvestus, pastīsimies, kas tieši tāds diezgan viegls un izpildāms. Tā, kā visas kvestus esam paņēmuši. Tā, tagad arī pamēģināsim izpildīt kādu kvestu. Tā, 07. Kāds 07? 7. Kvests! Labi, iesim uz to kvestu, pastīsimies, kas tur vispār jādara. Tā, ak, dievs, cik man te kvestu.
hienas. O, tas domā diezgan vienkārši būs. Paldies Dievam, nav nekādi milži jāsa. Un rekur... Tādi skill. Es nezinu, vai es spēšu komentēt pilnvērtīgi, kad es kaujos. Jo, te jābūt diezgan fokusētam. Nav parastais MMORPG. Kā saka. Un... Tev viss kaut kas rakstās. Gildes čatās, vai es nezinu, kas par Alliance čat. Tev var taisīt Alliance ar citām gildēm. Es skatījos, mūsu gilde ir viena Alliance. Un gan jau var iekarot bildes kopīgi var. Bet es nezinu. Jā, man šī spēle iepatiksies un es nepametīšu pēc pirmās pusnedēļas vai nedēļas, tad gaidiet vēl video. Noteikti kā es skaļājos un ja kāds tomēr, ja kādam patiks šī, kā es piemēram attīstos, nu, protams, es nefilmēšu katru questu izpildīšu, bet, nu, piemēram, tādas atsevišķas daļas, kuras parunāju par kaut ko un tādus main questus, daru piemēram, tur kaut kādi bossi, raidis, nezinu, gildes, nu, es nezinu, nevar apsolīt tā, tur ar gildi būs, jo es pārāk maziņš esmu, lai vēl piedalītos kaut kādās lietās. Bet, nu, domājus, ja kaut kas notiks, kaut kas interesants un man būs iespēja pastīties, nu, vai piedalīties, vai vismaz paskatīties, tas noteikti es to darīšu, jo tas man pašam interesē, jo es vēl nekādā MMORPG neesmu bijis tādā, kā. Nu, protams, esam bijis, ka ir gildes kaujās, bet man es laik mazie līmeņi un es domāju, šī būs pamēģināšu šajā spēlā sasniegt to maksimumu, ko piedāvā, bet nu, nezinās, kā, nezinu, kā tur būs, protams. Šo vispār otrā diena, kas spēlēju, nevaru vēl kaut ko teikt, ka es tur būšu labākais, bet nu, jā, mēģināšu sasniegt, jo spēle tiešām interesanta priekš manis liekas un es jau te... Iespējams nākošajā epizodē vai par šajā vēlāk būs mani draugi, nu vismaz viens draugs, vēlāk varbūt vēl kaut kas būs, jo kopā jautrāk spēlēt nekā vienam. Un tagad es nevaru vienkārši... Un jā, tā mēs izpildījām vienu no questiem, kas te pat bija, tur ir aiziesim viņu nodot. Un jā, kā jau pirmī teica, parasta grindošana un jā, tā. Izpildējām questu, tagad domāju, uz kurien iet tā, kas mums tur 8, 9, 7, tā blūdgorda, aiziet blūdgorda, 23. Līmeņa, varam pamēģināt 23. Līmeņa, kā mūsu līmenis, cerams, nebūs nekādi tur milži, bet tomēr pamēģināsim, aiziet, es tagad domāju, es nezinu, te tālu jāskan līdz tai vietai, jo baigi tālu, man nav īsti ko runa, nu vēl ko gribu, kas vēl par lietam šajā spēlē, man kompis nav nemaz tas labākais, jo, nu kā, jo, nu, nav labs, bet lieta tāda, ka te vienalga šī spēle ir, cik tur svar 39 gigabaiti, domāju, vispār neies man, bet, nu, iet un esmu ļoti priecīgs, bet paskatieties apkārt, reāli, es nevien, nav tā kā skats no augšas, kā tu tur, vai vismaz no malas tā, kā tu tur kaut ko dari, bet tā kā reāls, labi, first person nav, bet, pa malām vēl ir tādi, tā kā, kalni un tur vispār, kad sāk spēle un uz labām grafikām tur vispār liekas it kā tu tagad spēlē kaut kādu single player spēli un reāli te uzlikts uz maksimumu. Protams, es to nevarēju jums parādīt un es pats to nevarēju izbaudīt. Jo man, kā jau minēju, dators vispār man liekas aizdegtos. Jo filmē, tad tas vispār liekas kaut kas. Wow. Un jā. Tam. Jā, te mobi, sādi mobi vismaz nav tāda, tā kā citās MMORPG blakus stāv varas ar mobiem un tev 10 reāli, 10 reizes tas quests jāizdot jā, un tajā questā jāizdot 30 reizes tas vod mobs un tad visu laiku 20 reizes jāatkārto. Te ir tā, ka mainās, protams, ir tādi daži questi, kas piemēram atkārtojās tur 3 reizes, bet nu nav tā kā ar visiem. Opā, te kā reiz vēl kaut kāds quests, un te... Nav tā kā aizai nosi, te vēl ir tādi questi, kas padara interesanti, piemēram, kā šis jāsavāc toolboxi. Nu, protams, te nekā tāda nav wow, interesanti, bet nu, vismaz patīkami, ka spēja kaut ko izdomāt, un pašam nav vislaik jāsit. Un es spēlēju vislaik pēc taktikas, pēc iespējas vairāk questus savākt, un tad aiziet. Un aiziet.
visu izpildīt un nodot. Nevis spraidīt pa vienam questam. Nā, nu, protams, ir iespējas nodot, lai man ekrāni neizsārņot. Bet, nu, jā. Vienīgais, kas man te īsti nepatīk, tā ir hīlošanas sistēma, jo es eliksīrus, nu, healing potions vēl neesmu nekur atradis, tikai bandages. Un viņi diezgan, viņus nevar izmantot cīņā, un kad tur cīnies, nevar uzhīloties, un, nu, pagaidām tas ir vienīgais mīnus. Nē, nu, man it kā te bija inventārā healing potioni, bet es viņus izlietoju. Es tik neatceros, ja viņus varēja lietot kaujas laikā vai nē. Bet tas arī iespējams. Vēlāk kaut ko nozīmēs, ka piemēram PvP būs, ka tur neatnāk kāds ar kaut maksimumu sapērsties par reālo naudu pošanus un atnāk, bet es neesmu pārliecināts, ka te vispār ir. Nā, nu kā jau MMORPG te jau noteikti jābūt tāda iespēja tur nopirkt kaut ko par naudu. Un vēl viena lieta, kas man vienkārši pārstinājies, kad iegāju spēlēt. Pēc pirmajām 5 minūtēm es redzēju divas ziņas, kur pārdod apakšvietu spēlē. Nu, reāli apakšvietu. Pat luksus vai kaut kas tam līdzīgs. Nu, kāpēc? Kāpēc tas ir vajadzīgs? Reāli, kāpēc? Man tāds jautājums ir vēlāds. Nē, protams, ka tev tu maksimālajie līmenis tur, nezinu, spēlēt gribas, bet, nu, arī īsti tajā pašā laikā negribas. Jāsāk nodarboties ar lietām, kas varētu tev palīdzēt, es nezinu, izskatīties labāk vai parādīt, ka tu, es nezinu, pa krūtāks esi par pārējiem. Kāpēc, jā? Jā, nā, nu, jā. Tā kā rakstat komentāros, ko tieši jūs gribētu redzēt, kad es veidoju tās epizodes. Protams, nebūs tā, ka es sikpēc, jo tagad tādu, nezinu, kaut kādu valdu, nu, tā kā, es pat nevaru izrunāt to vārdu. Un, kad es eju spēles, tur filmēju tieši epizodē. Bet tā nebūs. Jo reāli, es pats nogaršu to darīt, un... Un jums nebūs interesanti, reāli. Jums tagad interesanti, kā es citu to... Un varbūt, ja nedaudz tā pasita aiziet kādu citu kvestu, tad būs, nezinu. Ja un, jā, es domāju, ka vienkārši šajā epizodē parādīju, kādu spēli domāju filmēt tagad. Jo es reāli neesmu ilgu laiku filmējis. Un man tāda ideja no sākuma bija, ka Age of Empires. Tur bija tiešām forši, 6 cilvēki, 3-3 un tā. Bet lieta tāda, ka man fraps nesko negrib ņemt viņu. Bandikēmu arī mēģināju, un reāli tas negrib ņemt, varbūt kaut kādi gamta atlietas, kas tam līdzīgs varētu. Man reāli slinkums. Protams, fraps arī tas nav labākais variants, kur tur... Kaut kur 10 minūtes 4 GB svēra. Un reāli man pirms, kad vieta vēl bija, man... Un iekačāju šo spēli, reāli man vietas nebija. Lai iekačātu pilnībā šo spēli, man tāds aizdomās, ko var interesēšu spēles, it kā negribās paskatījos. Cik svēra tā video mapīte, kur visi video man gatavi. Nu, ne gatavi, bet, piemēram, materiāls. Man ir ļoti daudz video, kurus vienkārši neesmu ielicis. Man viņi gatavi editot stāv, bet es nezinu, kāpēc neesmu ielicis. Viens video par Dotu, divi ir gatavs, bet nezinu, kāpēc, bet man nav vēlmes ielikt tagad. Reāli es tagad spēlēju Teru, man jau labu ir gatavs, godīgi sakot. Tas nezinu, kāpēc negribu, nu neteiksim, ka negribu, bet man nav vēlmes. Gaidīt, it kā jau varētu atpīt, bet domāju, ai vēlāk, un tas vēlāk, es nezinu, cik cik ilgi būs. Un jā, bet nu domāju, ka šo video es tūlīt pat, kad pabeigšu filmēt, domāju, nolaidīšu uzrakstu, lai liekas uz programmas, kur editošu, un jā. Tad es viņu netīšām editošu. Labi pateikts, netīšām editošu. Un jā, nē, nu reāli, es tik nezinu, ko lai vai beigt filmēt, it kā vēl nekas nav epizodē, bet... Nezinu, ko lai vēl parāda. Nu, diezgan, viss man liekas diezgan ērti, viss. Tik es nesaprotu, kas tas tāds, es vēl neesmu sapratis. Es tik esmu varu reku, piemēram. Ā, tikai, opā, nu, savam pārtiem, ja tas ir priekš pārtiem domāts, ko zinu.
Tā ir izdomāts, tas ir diezgan neveikli izdomāts, jo kas tev kaujie sākās. Reāli to fīšu var uzlikt tikai, kad tas ir blakus, un kad kaujie sākās, tev nebūs laika tur spaidīt kaut kādas podziņas un atzīmēt, ko sist. Jo reāli tajā pašā brīdī tevi tur tik pat ātri nosistīs, kamēr tu tur liks. Opa. Un jā, kad es redzēju, ka šajā spēlē var bēmēt un pašam šaut, un nav jāspaida labā podziņa, lai uzkrupinās. Tad es uzreiz zināju, ka es nebūšu nekādas zobeni, nu ar zobeniem. Kaut kad tas arī varētu būt interesanti. Es uzreiz gribēju būt lokšāvēs, vai Max kaut kāds. Max man kaut kā netika lokšāvēju, es tiešām gribēju pamēģināt. Es zināju, ka man nepatiks, es iespējams kādu citu paņemt, bet es nav, ka gribētu pamēģināt ar lokšāvē, vismaz kā tas ir. Nu, bet vienīgā lieta, kas man te ir kā, es nezinu, vai tas ir labi, vai tas likti, ka te bulletas nebeidzās, te viņas tā kā magiskās laikam izskatās, kā es paralēlē. Paralēli lokšāvējam arī Max, jo es būtu būtu, ne no kurien. Loki. Rekur Loki. Evo Loki. Loki. Jā, dusmīgi Loki. Rā, man patīk tie skilli. Wow, man tie mostīs. Oh. Tāda vēl skaņa fonā, man tas nepatīk. Jā, un te jūs tagad redzēt, kā es nomiru 8. reizi. Es tiešām gribu atrast cilvēkus, ar ko spēlēt, jo reāli vienam pašam ar lokšāvēju. Kā redzēt, tas nav nekas īpašs. No sākuma varēja vēl daudz maz vienam pašam iziet tur pasist. Bet nu reāli tagad sākas tas līmenis, kuras tas lokšāvēs viens pats vairs nevar. Vai ar kā gribēt. Un jā, domāju tagad uz šī. Es arī beigšu šo epizodi, jo... Nu reāli, ko man tālāk filmēt, atkal iet visu to gabalu? Nē, nu lai arī paliek tā. Tā kā jā, rakstiet komentāros, ko es iepriekš minēju, ko jūs gribētu redzēt un ko nē. Ir, protams, opa. Wow! Jūs to redzat? Ko viņa dara? What? Oho! Wow, kas tas bija tagad? Mani atdzīvināja? Reāli, tas bija ļoti negaidīti, manuprāt. Labi, tagad es tiešām domāju šīs notas beigšu. Labi, kas uzreiz neuzspiedu? Labi, viss čau, te savādā kaut kāds brīnums notiks, kas nebūs par labu man. Labi, čau visiem.